ar mūziku pret vētru. Šāds koncerts ar mērķi gūt līdzekļu sēku atjaunošanai pēc vētras notiek Jaunpilī. Pie krusas un vēja plosītās pils atrodas arī Dāvids Freidenfelds. Labvakar, Dāvida, šajā mierīgajā vakarā. Desmitiem un desmitiem ēku ir cietušas šajā vētrā. Cik nozīmīgs varētu būt šī vakara koncerts, lai ēkas atjaunotu? Sveiki, Ilze, labu vakaru, skatītāji. Pēc pašreizējām apliesēm cietušas ir vairāk nekā 80 mājasaimniecības. Un ne tikai. Tostarp arī pils, kas atrodas, atvainojas baznīca, kas atrodas manais muguras. Lai atjaunotu postījumu, šeit nepieciešama 10 000 eiro. Šķiet kā liela summa līdz brīdim, kad mēs to salīdzinām ar Jaunpils pili, kas atrodas savukārt šeit. Un šeit tie postījumi ir jau daudz plašāki, jo pilnībā sabojāts jumts, un tas būs jānojauc un jāuzbūvē pa jaunam. Es parādīšu bildi, kā tur izstās šobrīd. Pirms brīžu bijām uzkāpuši augšā un apskatījām. Un šeit aplējas rāda, ka, lai jumtu salabotu un lai tas atbilstu vēsturiskā kultūras mantojuma statusam, ir nepieciešami mazliet vairāk nekā 2 000 000 eiro. Un tas ir tikai par jumtu. Vēl nepieciešams salabot logus un arī fasādi. Labdarības koncerta rīkotāji norāda, ka viņi necer, ka šovakar tiks saziedoti miljoni, bet arī ar šīm mazajām summām, kuras šovakar šeit saziedos, tās palīdzēs, lai vismaz saglābtu to stāvokli, kas ir šobrīd, jo pašlaik lietas vienkārši tak iekšā pilī. Un mērķis ir apklāt visu jumtu un tents, lai to izdarītu maksā ap 10 000 eiro. Un es domāju, ka katrā panorāmā ir nepieciešama mūzikas pauzīte, tā kā uz mirkli paklausīsimies. Iespējams būs ziedot līdz septembra beigām. Un, ja nu koncerts ieintriģēja, tad to ir iespējams skatīties Jaunpils Facebook lapā. Atgriežamies studijā. Ilze? Jā, paldies, Dāvida, par šo reportāžu pie Jaunpils pils. Tad tur tiek vākta līdzekļi, lai palīdzētu tām ēkām, kuras cietušas augusta sākumā postošajā vētrā un arī krustā.